Ponte ir gadu jaunāka, dzimusi 88. Gadā, un jā, tieši viņa tā, kas pašlaik atver muti, un viņa nāk no Harkovas zooloģiskā dārza. Ponte ir tāda mierīgāka, garīga līdzsvarotāka, augusta mums ir tāda temperamentīgāka, un reizēm mēdz pacīnīties ar kādu žogu, tad redzat, viņi atver muti, tad tur ne visi skaistie zobi ir vietā, tur, kur viņiem jābūt. Kāds ir arī izvēles, ar augustu nevar tik sirsnīgi padraudzēties ar Funti, kā redzat, var viņi arī pa kurniņu papliķēt un tādu tuvāku kontaktu uzturēt. Augusta ir mūsu iepriekšējā milzirgu pāra, jaunākais bērns, un būs